Labvakar, mani mazie draudziņi, kas šobrīd skatās Uldis Ozols Play. Tiešajā ēterā no NBA 2K15 My Career 4. Epizodes, Laipni lūgti atpakaļ manā kanālā. Šobrīd, kā jūs skatāties, esmu treniņā, esmu gatavs 4. spēlei, 4. epizodei. Un izmetam un garam. Labi, ķeramies pie spēles un paskatīsimies, pret ko mēs spēlēsim nākušajā spēlē. Spiežam. Ok, darbie draugi, vēlētos īpaši pasveicināt. Jānis spēlē kanālu, apakšā descriptionā jūs varat viņu redzēt. Spiežat uz viņu un skaties, kādas spēles viņš spēlē. Īpaši vēl vēlētos pasveicināt Sergei kanālu Can't Stop Play Games. Visu to apakšā descriptionā jūs varēsiet redzēt. Tāpēc droši spiežat apakšā un skatieties, kādas spēles šie cilvēki spēlē. Īpaši vēlētos pasveicināt visus savus sekotājus. Paldies, ka jūs esat. Paldies, ka jūs esat kopā ar mani. Paldies, ka atbalstat. Lūdzu, es gribētu, lai jūs arī varbūt spiestu like. Like pogu pēc, ka jūs noskatīsieties šo video, jo tie laiki man būtībā man palīdz motivēties kaut kā. Ot. Es redzu, ka jums kaut kā neīpaši patīk NBA. OK City, KD, Kevins Durants, Russell Westbrook, kā jūs redzat nākamā spēlī pret Oklahoma City Thunder, Visi basketbola fani, kam patīk basīts, lūdzu spiežiet like par šo gamingu, Un tā, esmu Oklahoma. Kā jūs redzat, es no sākuma laukumā neizeju. Nu, te jau ir dūži. Kevins Durants. Oh my days. Ok. Es sēžu pagaidām uz maliņas, bet es domāju, nevilksim īsti garumā un Gordons pie bombas. Pabeigsim noskatīties šo pirmo izspēli. Gordons. KD sēdz. Peytons. 4 sekundes jāmet. Jāmet, Peyton. Met. Garām. Labi. Ķeramies pie spiežam iksiņu un skatāmies. Wake up, son, you're in. Oh, yeah, thank you, coach. Thank you. Pie rezultātu. Ak, mans dievs. 4-15. Nu, tas jau bija gaidāms. Durants. Un pats. Nā jā, šūtīgi fāli. Ai, dārgie draugi. Šī spēle, es nezinu, cik es viņās punktus. Iepriekšējās spēlēs man diezgan labi punktos gāja. Paskatīsimies, kā veiksies šī spēlē. Tā, KD of the line. Nu, met. Ho! Garām, oj, KD, tā aizmet garām, ok. Esmu laukumā. Tā, nu ko? Paskatīsimies. Nu, davai. Davai, KD. Paskatīs kāds. KD. Aiziet, he's good. KD drāpo to tā. Pats iesim uz priekšu. Ai, garām. Un lieliski Russells Westbrooks pārkā pret mani. Noteikums tāds arī bija šis mērķis man iziet. Iziet tiešajā saskarsmē pret manu sedzējuši. Šajā gadījumā tas bija Russells Westbrooks. Un viņš pārkāp noteikums. Es, protams, arī kur krītu gar zemi. Un tā, iespēja gūt pirmos punktus šajā spēlē. Pirmais garām. Diemžēl nenotrāpam, bet tas nekas. Kā jūs redzat, esmu diezgan labi noskaņots šai spēlē. Tā, diezgan nopietni noskaņots. Nu, ir mazliet līdzīgs man. Piekritīsiet, darbie draugi. Es domāju, ka piekritīsiet. Un pirmais punkts. Precīzi. Zaļai ēdliņā notrāpam tā. Nu, tad ko? Russells, es spēlēju pret Russell Westbrook sekšanā.
Labi, jāpakaļ. Uz priekšu. Is not the guy to give an open look to, and yet they got away with it. Here's Big Daddy. He's guarded by Waiters. Big Daddy. It's hauled in by... Ay, Big Daddy. Kā es šitā te, nā? Labi, bloks! Bloks nobruķē, man liekas, ka es nobruķē KD. It will be, I mean, you're right there. It's hard to snap yourselves out of that kind of funk. Once you get into da labi, it, da labi. Aizmetu garām. Waiters. Ai, tur jau ir. Kas tur ir? Iekšā, nu jā. Labi. Tas jau bija KD. Ok, mēģināsim minutes Steve ņemt uz sevim, darbie draugi. Jā, prasam pick and roll. Labi, divi punkti. Mēģināsim iniciatīvu ņemt šobrīd uz sevi, jo es neredzu citu iespēju, kā savādāk vinnēt OK City. No jā, tur jau OK. Rasels Vesbruks izlauzās cauri maniem visiem aizsargiem. Nekas. Waiters against Gordon. Here's Big Daddy. His last outing, 16 points for him. Labi! 3 point, Big Daddy! 6 punkti, Old Zozols. Tieši tā, jā. Bet Russell ir grūti nosekt, es jums to saku. No jā, kā jūs redzat, Russells ir diezgan neapturams. Tā, iedzeram. Iedzenām 12 punktus, bet no. Here's Big Daddy. He has 6. 24 seconds. Labi, lieliski tiek apspēlēts Russells un 2 punkti, 8 punkti manā kontā. Diezgan labi ejam. Tā, Dion Waiters. Jāsadz. 14 points from him the last game against Memphis. Put in a lot of good work. Ai, diemžēl nenosēdz Russell. No jā, Russells un Durant šajā tīmā ir vienkārši neapturam. 8 sekundes. Let's go with the 3. And they call over the back here. No kas tur bija kaut kāds pārkāp noteikums, pret ko, pret kā. Aizmet diemžēl garām. Adams. Ai, Adams metīs. Nā, malcīš. Get in his face. Kas bija? Trenerīts man uzdirs kaut ko. Labi, whatever. Tā, otrajā periodā 3 minūtes tiek palaists laukumā. Wow, laikam trenerīts bija kaut ko neapmienās. Davai, sadzam. Ai. Nu, kā jūs redzat, es laikam šo spēli zaudēšu. Russell Westbrook still among the league leaders in shots at the rim, but Steve, he's expanding his offensive arsenal. Well, he's improved as a three-point shooter. You know, he's got a great pull-up jumper from mid-range already. Especially from no, that jā, line te jau mans arī. Ball controls. Nu, kāpēc es spēlēju individuālu spēli? Tāpēc, ka manai čaļi nemet neviens iekšā normāli. Un arī pats es vairs nemet iekšā, nu jā, tāpēc bija pārāk tālu no līnijas. Nu, tas nekas. Tas kā nekā ir OK City. Well, Doris, confidence is so key in this league. Thanks. They grab their own miss. And it's gonna be two free throws. Kā pārkāp? Kāds tur pārkāp pret Ibaku? Nē. Labi, pamēģināsim kaut kā paspēlēt komandas spēli. Nu, bet man ir tāda komanda, ka vienkārši komandas spēle, es nezinu, vai ies. Nu, labi, paprobēsim.
Окей, давай, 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 давай. Комайня, атакам аналог сети. Не бринюшнос. Но, заслал Комайня, знаю, заслал Комайня. Halfway through the season and a chance here to recap for all the teams in the West sit in the standings. You look at San Antonio, earning the place position with a terrific record. And we've seen them pretty much all season long so far. They're definitely the team to beat. And of course the Thunder, 6.5 games behind them. You know, I think for Oklahoma City, you know they've hung pretty close to the top of the standings, but given the expectations for them coming into the season, it's a little bit of a disappointment. Well, you think about the buzz surrounding this club early on. Labs, labs. It's definitely sagged a bit now. They haven't performed the way they expected. Bombe, still time. Parādīs, kā jums vajag darīt. They keep plugging away. I think they can get there by the time the playoffs come around. Da labi, da labi. They're right where you'd expect them to be. Firmly in control of this game. Yep, they have not Tieši kā jūs redzat, Rasals ir neapturams. Yeah, he put himself in great position to finish that break off, guys. Yep, right to the rack. Westbrook likes that left block. Driven to his right, back you down, fade away with an accurate turnaround jumper from that left. Ai, mani noblaķēja. No, visi pārējie visdar šajā spēlē. Jā, šī nav mana spēle, šodien gan nekā piekdiena, 13. datums. Es neīsti to dienu izvēlējos filmēt gameplay. That's 5 buckets in a row for them in the paint. Yeah, on the flip side, Steve, the defenders have to show more fight on the interior. Baden outside. Here's Big Daddy, guarded by Jackson. Yeah, Big Daddy Jackson's back up. Man, no take him. No, what does mainis? Offensively over the course of the last month. Second the Thunder. I just love the flow with this. Yeah, labi zaudējam. Ļoti labi zaudējam, kā jau rādu. Yeah, yeah, pirmais ganam. Thunder head coach got Nā, esmu labi apdeitojis savējo čubriku. No jā, tās tikai pirmās spēles. Jā, otrais pāris man sanā. He has 9 points and from long range, he's hit 1 3-pointer. Yeah, and you'd expect by the end of this game, I'm sure the numbers are going to look even better. Tā, es par Jackson. It's Jackson with the drive. Kasi, Paul. Jā, man Paul. Jackson, of course, not. Davai, davai, met. Similar things to the table as far as size, athleticism. Shooting, Paul. 9 points. Well, he rarely misses from the line. He's at 87. Tieši tā vēlētos vēl. Ko es vēlētos vēl jums pateikt, dārgie draugi? Vēlētos vēl pateikt, ka drīz nāks ārā ļoti labas spēles uz PlayStation 4. Tajā skaitā Mortal Kombat. Tajā skaitā nāk ārā Mortal Kombat, Taken, atcerieties, kādreiz bija Takens baigā topā. Tagad būs Taken 7, ai, notkavēji sedzēji, nu labi, paldies. Šitā spēle jau ir zaudēta, jau vairs nav ko cīnīties. Jā, Taken 7 nāk ārā, dārgie draugi. Tev vairs nav ko teikt vienkārši. Jā, jātrinējās pamētāt bumbu. Nu ko, plus 30, dārgie draugi. They've done a lot of good work with the ball. Really moving both the ball and moving bodies, getting quality chances at the hoop. And they're not wasting chances when they get it. They're hitting their shots. Peytons vismaz dara kaut ko. Tā, nu ko? 24-51. Nu jā, OK City. Tur jau neko nevar darīt. Tur neko nevar darīt. Tā, OK. Nav ko, tad ķeramies pie nākušā perioda. Alright, es domāju, šito mēs izlaidīsim. Jā. Trenerīts mums tur kaut ko pamuld, jā, ka mēs slikti spēlējam un tā tālāk noteikti. Un tā joprojām. OK, sāks trešais periods, protams, es sēžu. Nav ko uzreiz ceramies, ejam laukumā tā, plus 31, tā, OK. Trešais periods ir uz beigām, man laikam tu jās palaidīs laukumā. Ui. Then there's Anthony Morrow. Jā, šeit arī var redzēt, man liekas, kad jā, arī Oklahoma City ir izlaidus visus savus rezervus, lai tie paspēlē.
Un tālāk, dārgie draugi, 9 punkti ir nopelnīti, 9 punkti, rezultāts ir diezgan ļoti neiepriecinošs. Ļoti neiepriecinošs. Nā, labi, pamēģināsim izstāt kaut kādu prikolu. Nu, kāpēc es biju olī taisies, mēs? Nu, kas tas ir? They found themselves up against a hot team that night, Kevin, and they just didn't have the manpower defensively to shut them down. You know, guys, I expected a little more fight out of them than what they showed us. They never strung together any stops like they needed to. And so he draws the foul on the shot, a triple. Good shoot defense. No, mate. The first free throw is good. Jā, dārgie draugi, pie šāda rezultāta īpaši pat komentēt negribas. Nu, es nebiju domājis, mēs? Nu, kas tas ir? Kāpēc viņš dod? Tā dod? He feeds it to Robertson. Shot clock at 5. Dalam. He times his passes so well. That was a great assist. Andre Robertson with it in. Here's Big Daddy. And no good trying to get that one. Jā, šajā spēlē es metu visādus metienus, ļoti maz, kas krīt iekšā. Šī spēle man ir ļoti, ļoti sūdīga. Ļoti sūdīga, dārgie draugi. Jūs to paši varat redzēt, es nožālojams. Vienkārši OK City pāri man kā tāds tornado viesuls. OK, davai, sākam. Tā vismaz 4. Periodu es cenšos notpār. Fourth quarter action, all fueled up and ready to go. Labi. Ņemsim, kaut ko darīsim. Es nezinu, ko mēs darīsim, 11 punktus. Treneris man vienkārši ļauj spēlēt tikai tāpēc, ka... Nu, tā padās visi padirsts. That was not pretty there. You gotta make that one, but maybe that's not his range. Orlando moving the ball around. Da, labi, nu kā, nu tas ball controls man ir vienkārši unikāls. And here is Green. Here's Big Daddy, and the officials call a traveling violation. They're starting to go in the wrong direction. Yeah. That's not me. Kāds es esmu īstenībā, reku tāds arī es esmu atspoguļots arī uz spēlētāju savējo. Nu, kas ta bija? Kas ta bija? You heard talk last year of the NBA perhaps considering adding a four-pointer as a shot. Something you only really see in celebrity games for charity, and it would certainly have had a huge impact if it was implemented, but I think that would be a reach, folks. Let's stay with the three-pointer. Got a piece of it. From 12 feet out. No good on the shot. A bit long. Un redzat, visi mani spēlētāji tādi. No, nemet īpaši labi. When they've let it fly from downtown. Smith kicks tomorrow. Back to Smith. The feed now tomorrow. Puts one up from 19. It's rebounded by Big Daddy. And guys, to be clear, that four-point line was really just something talked about, whispered about. No real traction. Nu, te mēs ar asu spēli vienkārši izlauzāmies uz grozu 13 punktu. No, 13. Datums, 13 punktu, tas arī ir. I don't buy it, though, Kevin. I just can't imagine a four-point shot. It would seem to just destroy everything that had built up over the course of the game if you just allow a guy to shoot a half-quarter for 4 points to win the game. I don't see this happening. Six to shoot. Here's Roberson, and he gets it to go. No, yeah. Davai, ejam uz priekšā. Treneris man vienkārši tagad ļauj spēlēt. Noj, labi, skaisti. Saspēlējās mani spēlētāji. Kā jūs redzat, 25% free, vai, field goals. Nu, tas ir nožālojami, dārgie draugi. Vispār šī spēle ir ļoti nožālojama. McGarry kicks tomorrow. Perkins, the pass to McGarry. Here's Smith, feeds tomorrow. Nu, tur vairs nav laika.
shoots. Nemiamati. No luck. Labi. That time from Green. The Magic have gone 3 of 4 in field goal attempts since getting things started here in the fourth. Nicholson dishes to Dedman. Passes to Nicholson. And two free throws. Labi. As he misses that one. Drawing the whistle on a lot of... Mane je metis. Nu, ko tas ir labi? Kas, paskatīties, kāds rezultāts? Kāds labs? Uz tablo ir tāds rezultāts, ka vienkārši man gribas, nezinu. And the names of that award memorializes the story of Jack Twyman and Maurice Stokes. Stokes, an NBA All-Star in each of his first three seasons, but in a game of 19... Oh, man noņem no laukuma. You're up, let's go. Time to let's go. Cik tu man palaid laukumā? Vienu pusminūtu palik? Wow, nu pie šādu rezultātu, nu protams. Protams. Būs kaut kā 34, cik tur ir, es nezinu. Oh, my days. Here's Nicholson. No tālu, dargi draugi, arī šādām spēlēm ir jābūt, ja neko darīt. Neko darīt, mēs neesam mājās. Vienas var arī pateikt to, ka jā, kad mājas spēlēs iet viennozīmīgi krīt labāk, viesu spēlēs diezgan labi nekrīt. Ir grūti basket. Jā, 13 punkti. 13. Datumā, dārgie draugi. Hi guys, I had a chance to find out what Scott Brooks was discussing with his players. Ko es sedzu? Rasalars sedzu. Labi! Nu, davai, veči apstrādājiet! Da, labi, no nu, tāds stīliņš man bija pret, un jūs to vienkārši tā pazaudējāt. Iesim vienkārši double teamā iesu. Tricks out of his sleeve. Kevin, let's see if he's made a wise decision. All right, Doris, thank you very much. Yeah, Russell. All over but the whining now, Steve. Here's Big Daddy. Un Big Daddy, protams, kad uztaisa kārtējo misu. Hey, Steve, you know rebounding always wanted to key barometers in determining the victor. Waiters dishes to Ibaka. Westbrook kicks to Ibaka. Ai, kāda izspēlīta, nu kādi malacīši. Kādi malacīši, nu ko man vajag teikt. Agreed, Steve, and as one-sided as it gets today, labi, you know, Clark, nu, man ļāva aiziet. Dominant moments in there about every facet nu, of this game for that team. You're right, Kevin. It's hard to think of anything that didn't go right for them. I mean, game planning by the coaches, execution by the players. Everything was spot on. No, no, uz Russell spēlēsiet, ja. Season record. This will be win number 31 on the year. This win will give them a sweep. No, Westbrook tips. It's just a brief two game. Yeah, Steve. It'll mean a lot to them just the same though. Anytime you go undefeated against an opponent, that's a sweep. Oh, yeah. No, te jau tiek vienkārši gaņīt bumba tur šur. Here's Waiters. Nice pass. Right under the rack perfectly for the layup. Terrific job taking care of business in front of the home fans. And Steve, I thought those fans, those home fans gave jā, this team faniem tā ir diezgan laba spēle. A lot of positive energy in the building. Harris passes to Big Daddy. Takes the three. The shot will not go. So the Thunder will take it the other way. Jā, šāda spēle par grūti komentēt. Šajā spēlē es īpaši neesmu diezko aktīvs, dārgie draugi. 15 punkti. Durant kicks to Westbrook. Back to Durant. Oklahoma City moving it around. That's good. They're not finished yet. Sure about nu, ko, 3 sekundes. Yeah, that's how you close out a game, Steve. From half court, it's off. So no problem for Oklahoma City as they get the win. Nu, un tā, dargie draugi, tāda ir šī dzīve, tāda ir šī spēle. Tiek zaudēts ar lielisku pārsvaru. Vienkārši graujošu pārsvaru, 79-39. Tas ir, man liekas, es nezinu, cik, plus 40, jā. Jā, 40. Jā, Russell Westbrook samets noteikti savā komandā, vismaz 40 noteikti, nezinu. Jā, ļoti smags zaudējums. Nav ko te vienkārši. Jā, tā, es guvu 15 punktus, jā, nu tas ir diezgan tā.
No un tā, dargie draugi, paldies, ka skatījāties šo video. Paldies, ka skatījāties, bijāt kopā ar mani šajā lieliskajā zaudējumā. Paskatīsimies, varbūt būs kaut kāds beigu etaps. O jā, nu un te jau ir pēc spēles. Pēc spēles būs mazliet tāds story mode. Man, I know the team had a bad night, but I feel a little better knowing it wasn't as bad as your night. Hey, man, back off. All right? It's not like you led us to victories. Watch out. Yeah, kā jūs redzat, esmu ļoti neapmierināts. Relax, man. I'm just messing with you. Just let it go. Get back on that horse. Šitas man te mēģina mierināt. Tā man te jādu. Easy for the easy. Leave me alone. Nu labi, ņemsim pirmo. Easy for you to say. You didn't embarrass yourself out there. I did. Forget it. The best shooters don't remember the misses. What misses? I got amnesia. That's the spirit. Nu jā, nu un tā arī beidzās mans video, šitas stories. Tā, paskatīsimies, vai būs vēl kaut kas, vai kaut kas būs ģērtuvē, notiksies. Nu, principā, vēl tālu, dargie draugi, ja jums patīk NBA 2K15, ja jums vispār patīk basketbols, ko es jums gribētu par to visu arī teikt. Es ceru, ka jums tas patīk, to es gribēju teikt. Jo es zinu, ka kaut kā Latvijā 2K to tieši basīts nav populārs. Nezinu, basketbols it kā ir populārs, bet jums kaut kā nevienam nepatīk skatīties basketbolu. Vairāk tas ir ārzemēs. Nu un tā, dargie draugi. Ceru, ka jums patika, ceru, ka jūs laikosiet, bet diez vai jūs laikosiet. Es tā domāju, ka jūs neko jūs nelaikosiet, jo jūs nelaikosiet. Es redzu, ka jums nepatīk vienkārši. Es vienkārši redzu, ka jums nepatīk basīts, bet es vienalga turpināšu likt priekš tiem cilvēkiem, es domāju, varbūt būs tādi daži, kam patīk basketbols, un kad es turpināšu likt šos My Career spēles tieši iekšā. Un tā, turpināsim, atgriezīsimies nākušā epizodē pie nākušā video, pagaidām paldies un čemiņā!